rīt. Tad mēs šobrīd esam Transilvānijas apgabalā pie Transugaras pārejas. Šis ir mūsu 7. Dienas rīts. 7. Dienas rīts un laiks atkal mūsu lutini ir kolosāls. Jā, lielie mērķi mums šodien ir beigušies. Mēs tagad turpināsim pa kalnu virsotnēm dzenāties. Paretam nobrotot lielu kādā veikaliņā uz maziem ciematiņiem. Un ja kaut kur paliks, tad iepatiksies, tad paliksim tur. Šornot bija sūdīgi gulēt. Te nekur nevar atrast taisnu plakaņu. Ja taisnu plakaņu, tad zem dibeni ir akmeņi. Tad mēs atkal gulējām slīpumā un tas sūdīgi draņķīgi. Motocikli tur labi. Vakar vakarā, kad mēs gājām caur tuneli, tas nebija nekāds gaisa retinājums. Zariņiem kārtoties taisnīgi, kad tā arī bija. Karburātors bija aizšakrējies. Lielajā dīzē bija sūdiņš iekšā. Un neko, lejā kalnā iztīrījām. Tā kā rēcošu lausu uzskrējām augšā. O, vietējais. Yes! O, no! English? Deutsch? Russisch? Da jo, kā es nesapu, es Latvijas, es no Latvijas, es Latvijas runāju. Latvijā! Latvijā! Latvijā, man ir brače dzīvo Latvijā! Latvijā? Man ir brače, Anatolij, man ir brače dzīvo Latvijā! Braču, tu mo brače! Paga! Ani man ir brače, tu saproti latviski? Viņi ir tā, atundiet viņi, tad tur tā, kad tā dzīvoju Latvijā, bet tam atbaucu šeit gan ir kazi. Tu Latvijā dzīvoji? Tu no Latvijā atbrauci pie mani, tu ir mans viesis, mainē viesa. Tu atbrauci tik tālu uz Latviju, es 84. Gada atbrauci no Latviju šeit gan ir kazi. Man teica, būt daudz naudi, atbraukšu mājas, varēšu nemt sievu, dzīvot vesels. Mani pīčakarēja, gan jūt kazi, es vēl apsēsties pie tevīm. Sēd, droši, jā, te jau ir tavi lauki. Mani, gan jūt kazi nevar nopelnīt tik daudz naudi. Nevar aizbraukt apakaļ uz Latviju pie brača Anatolijas. Kas tev, Anatolijas tev brački ir? Mana brača Anatolijas naudi dzīvo Latvijā. Tikai nesaka tas, kas tu sportists. O, Anatolijas, bet arī bija sportists. Taku, mani brače, labi brače, nav redzējis, 15 gadi nav redzējis mani brače. Pagad, tad tu Vaļeru arī zini? Kas ir pa Vaļera? No Anatolijam baigais draugs. Es vienreiz viņu satiku, viņām tur vingroju mežā. Ko tu man ir? Anatolijam nav draugs. Nu, es ja tur biju baigais Vaļera viņam tāds. Ano, es tev taku, 15 gadi nav redzējis Anatolijam. Kā es varu uzzināt viņam, ir draugs vai nav draugs? Tad tu kādreiz dzīvo Latvijā un tagad tu te... Rumānijas kalnos, Transilvānijā. Esi kaze, kur ir mana kaze? Kaze, kur tu ir? Kaze! No! Mani kaze bija jānāk šorī, jānāk kaze. Nedaca garam, pasaki mani. Mani kaze. Ēzeļ tikai kā. Ja mani nav, nebija ne ēzeļa. O tā kaze. Viņa ir vod šī tikai tika lielā, mērama divi ragi. Viņa bija jānāk garam pa šito taku, bet droši vien. Viņa no rīta nāca garam un no bija. Viņa droši neizabaidies, tāpēc, ka jums ir te sarkanie tur. Tad viņa droši vien izvēlējās citu celi. Kade, kada, kada, vai? Tad ap... Tara! Kade? Ai, nu, kad jau viņa atnaks? Pastāsti, ka tu man... Zini, Anatoliju, manu vraču, tu zini. Es zinu, Anatoliju, viskārtībā. Ka viņam ir? Viņam nenormāli labs sasniegums sportā ir. Apsēdies. Šeit liels sportists un... Viņš arī gribēja īstenībā ar mums braukt uz Rumāniju ciemos. Bet viņam tur kaut kas nojūka, viņam bija sacensība, tā viņš neatbrauc. Es tikai ar draugu atbrauc, ar Mārtu. Tad mani sportisti, tas ir mani brači, mani sportisti. Viņam pat sīvītes nepatīk, viņš tikai pat tiem saviem sportiem. Tikai sporto un sporto. No rīta vingro, vakarā vingro. A sīvas tā viņam vēl nav. Jā, a kā teva sportiem un ne, ar, kā tie ar sievietēm vispār? Nu, tīm sīvīšiem jau tā nu ir, kā ir.
Mani kaze, es viņu gani, tad es viņu par etiem slauce. Mani kaze. Kaze! Man ir ar esūne, bet trīs dienā jau nav redzējis. Kā kur aizgājis. Man esūne patīk aiziet kaut kur. Pa kā vispār dzīvot kalnos? Labi dzīvot, svaigai gaise. Elpo svaigai gaise, dzer tīrē ūdene. A kur tu dzīvo pats? Es dzīvoju 32 km lejā pa ielēju, pa labi, tad aiziet augšā pie kreisās mājas, kurā zilēm ķeģeļiem mūrēts ir latviešu uzraksts. Es dzīvot Latvijā kadreiz. Aha. Latvijā, sekundi, te nav taisnība. Skaidrs. Lai bija mans draugs, man ir jāiet meklēt manai kaze. Jā, labi. Mēs jau bācamies nost, mēs brauksim tālāk. Jā. Mēs brauksim lai arī uz ciemat, varbūt mēs varam piebraukt pie tevi uz ciemās. Jā. Varēj piebraukt, piemēram. Piebraukt pēc divi dīni, es dabūšu mājas. Labi, es tad eju, čau, vecozēn, čau. Pasveicini manai braķi Anatolī, pasaki, ka man vēl jāstrādā ir 12 gadi, lai es nopelnītu tik daudz naudē, lai tiktu mājas pie Anatolī. Tāds kadrs. Jā, nu lūk, tā arī mums tā diena ir sākusies. Satrikot vietējos. Tad tagad jāsāk ponzelēties, krāmēt mantu, atkal uz stundu ieberzīsimies un tajā arī pupu kalnu lejā. Ai! Tā viņš ar savām kazām aizgāja. Labi, pagaidām, tad jau viss nāks mums kaut kā tam pastāstīt.